ir pilnīgi. Tā, nu šodien mēs iestīsimies automātiskā siltumnīcas laistīšanas sistēmā. Nu, kā saka saimnieks, nekas nav jādara. Un tad pastāties, kā te uztaisīts ir. Ideja ir tāda, ka virsū ir kaut kāda agroplēve, kur vienkārši var cilāt, apakšā ir smiltis, ja? Bet te sākās tā magic lieta. Principā tev nav jārāvē, nu varbūt kaut kāda apkopīta ir jāuztais, bet tev ir rekur siltumnīcā iekšā ir laistīšanas mehānisms, kurš visu laiku pasīvi spilieniņas taisa. Rekur redzēt man no pirkstiem tā, ja sem ar telefonā var redzēt, bet tev ir galiņā, viņš tā kā pil, viņš tā kā to zemi mitrina, ja? Un šeit tas ir labs, bet kad tu iesprot iekšā, nozīmē, ka arī visa iekšzeme ir mitra. Tu var redzēt, kur šeit tāds perimetrs, apmēram 30-40 cm rādījusā, viss ir mitrs. Nu, un tam viņš tā kā pilieniņas visu laiku tecina. Un tad tā labums ir tāds, ka tās saknes aug uz iekšu vairāk. Un tad to, ko vēl Gatis teica, ir tas, ka viņš ieliek tomātiem papildus tā kā kājiņa, plasmasa stienīca, ja? Lai tomātis netērē tik daudz enerģiju pats savu stumbru stiepjot, lai viņš tā kā nu, ātrāk izaug. Tad nav jārāvē, nav jālaista, bet ir vajadzīga laistīšanas sistēma. Es pastāstīšu līdz kādu. Tad pirmkārt ūdenim vajag visu laiku pašam pienākt klāt ar spied katlu. Iekšā tie ir poda mehānisms. Un tas nozīmē to, ka ūdens piepildās, ūdens netek vairāk, ūdens iztukšojās, automātiski truba viņu piepilda klāt. Tas principā poda tas mehānisms, nekas vairāk tur iekšā nav, tur pat arī nav. Es nezinu, jūs redzēsiet, bet tur tā īsti arī nav baigi uz ko skatīties. Nopēc podu, mehānismu atsevišķi vienkārši. Tad apakšā parasta pudele, ielīmēts ir, lai var aizskrūvēt. Bet filtrs obligāti vajadzīgs, lai neaizsērjās tie trubiņas iet, to esi nofiltrē gruzīšas nost, ja? Lai nesataisās, nu, lai visu laiku pilē neaizsaisās tie mazie caurumiņas iet. Nu, ot. Un tad vienkārši sadalīts, ko tu gribi pieslēgt, ko tu negribi pieslēgt, aiziet reku, šis aiziet sadalītājs uz zemi. Un zemē viņš sadalās uz mazām trubiņām un laista visu dobi. Principā, ja jums ir spied katls mājās, tad jūs, viņš visu laiku būs ūdenī. Ja jums nav spied katls mājās, tad jums tas bačuks jāpiepilda. Nu, nezinu, reiz pāris dienās jāuzpilda. Un tad viss atkal pats laistās. Un visdrīzākais, ka nekas nav arī jārevē. Tā kā tā, ļoti laba siltumnīca. Ļoti labi es teiktu.